Nu, pēdējās divās diennaktīs vietām valsts austrumos sniegs segas biezums palielinājies no 10 līdz pat 15 centimetriem. Jā, nu šobrīd Alūksne un Dagda ir tās vietas, kur sniega ir visvairāk, tie ir 30-35 centimetri. Un jā, valsts austrumos šobrīd joprojām turpinās snigšana, brīžiem arī Putina, un, protams, mazākas nozīmes un arī reģionālie ceļi ir piesniguši, aizputināti, un tur tik tiešām jārēķinās ar to, ka satiksmi var kavēties, un iespējams vietām pat nav izbraucami, jo šie te dati ir no novērojam stacijām, kuras ir atklātās vietās, bet tā kā aizvadītajā diennaktī daudz vietas spēcīgi putināja, tad šis sniegs segas biezums var nebūt atbilstoši kādā konkrētajā vietā. Man arī vēlāk būs fotogrāfijas, kur Alūksnes pilsētas centrā nu sniegs segas biezums noteikti ir pāri 50 centimetriem. Bet par to, kā situācija šobrīd un šorīt, tad šorīt Latvijā ir neliels mākoņu daudzums. Valsts austrumos joprojām snieg brīžiem arī Putina, un līdz ar to arī braukšanas apstākļi šorīt valsts austrumos ir krietni vien apgrūtināti. Vidzemē, daudz viet arī Latgalē uz autoceļiem veidojas apledojums, ceļu vietām ir piesniguši un, protams, arī sniega sanesumi. Un šobrīd īpaši apgrūtināti braukšanas apstākļi ir Priekuļu apkaimē, tāpat arī Bērskroks, Vecpiebalga. Tur uz autoceļiem veidojas apledojums, sniega sanesumi, ceļi tiek tīrīti, kaisīti, bet tomēr jārēķinās ar to, ka valsts austrumos dzīvojošiem šodien jāieplāno papildus laiks pirms doties savās ikdienas gaitā. Valsts rietumos un daudzviet arī valsts centrālajā daļā gan šobrīd braukšanas apstākļi ir apmierinoši. Dienas laikā no rietumiem Latvijas čērsos plaša nokrišņu zona ir gaidāms sniegs, slapšsniegs, savukārt Kurzemē un Kurzemes piekrastē slapdraņķis. Dienas laikā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no plus 4 līdz plus 5 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 1, plus 2, Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūras vārstīsies no plus 1 grāda līdz mīnus 2.